Valdemāra iela 46. Kādreizējā bērnu psihoneiroloģiskā slimnīca. Šo ēku sāka celt traktieris Valdemārs Sviķers ar nodomu, ka tā būs viesnīca. Iesāktos darbus pārtrauc padomju okupāciju 1940. Gadā. Otrā pasaules kara laikā ēka stāvēja tukša, vienīgi pagrabā glabāja kartupeļus. 1954. Gadā namu atjaunoja, un no 1955. Gada tur darbojās bērnu psihoneiroloģiskā slimnīca. Arī pašlaik ēka ir tukša, pamesta, jo 2010. Gadā blakus uzcēla jauno slimnīcas ēku.